Tieši šis Gruzijai tik trauksmainais laiks ir īpašs Latvijas un Gruzijas attiecībās. Šajās dienās aprit 30 gadi kopš diplomātisko attiecību uzsākšanas starp abām tolaik nu pat neatkarību atgūšajām valstīm. Gruzijā joprojām atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ģirds Zvirbuls un Olafs Peršovics, kas tūlīt vēstīs par pašreizējo situāciju Tbilisi ielās un arī kādu ar Latviju saistītu mākslas notikumu protestu epicentrā, jo kultūras dzīve Gruzijā neapstājas arī nemieru laikā. Protestētāju saukļu vietā pie Gruzijas parlamenta tagad skan mūzika, un Tbilisī kopumā ir tāda, kādu mēs to pazīstam. Saulaina, mierīga, draudzīga, romantiska. Taču nedēļas sākumā šai pašā vietā gāja karsti. Pirmdien Gruzijas parlamenta juridiskajā komisijā, vērtējot tā saukto ārvalstu aģentu likumprojektu, starp deputātiem izcēlās pat kautiņš. Tikmēr ārpusē pulcējās protestētāji pieprasot noraidīt šo likumprojektu, kurš ļautu Gruzijas iestādēm stingrāk vērsties pret dažādām organizācijām, kas kritizē varu. Līdzīgs likums kopš 2012. Gada darbojas arī Krievijā, tādēļ gruzīni to iesaukuši par Krievijas likumu. Otrdien parlaments šo likumu apstiprināja pirmajā lasījumā, vienlaikus protesti ielās kļuva arvien plašāki un asāki. Demonstranti centās ielausties parlamentā, policija lika lietā ūdensmetējus un asaru gāzi, protestētāji Molotova kokteļus. Trešdien protestos iznāca jau vairāki 10 000 cilvēku. Galu galā valdošā koalīcija piekāpās un piektdien likumprojekts otrajā lasījumā tika noraidīts. Taču Gruzijā netrūkst arī citu problēmu, kas mudina cilvēkus iznākt ielās. Vakar aptuveni 2 000 jauniešu sanāca opozīcijas partijas Girči rīkotā protestā pret obligāto militāro dienestu. Otrā pusē ielai pie Gruzijas parlamenta vēl skanēja pēdējās protestu atbalsis, kad šeit Gruzijas keramikas muzejā durvis vēra latviešu mākslinieces darbu izstāde. Latviešu jaunajai keramiķai Ojūnai Badbajarai šī ir tikai otrā izstāde un uzreiz starptautiskā mērogā. Darbi ir stāsts par floru un faunu, kas ir insekti, kukaiņi un pati daba kā tāda dzīvās visas radības. Un ir runa par balansu, par to, ka mēs dzīvojam dabā, kur daba ir vislabākais dizaineris. Tās ir vāzes, viņas ir funkcionāls lietojums, bet visu cauru gadu viņās var atrasties arī ziedi. Ziedi ir veidoti no porcelāna, apzeltīti, un pašas vāzes ir veidotas no akmensmases. This exhibition is very significant and very symbolic. Šī izstāde ir ļoti nozīmīga un simboliska. Mēs apsvērām domu to pārcelt, ņemot vērā ārpusē notiekošo. Bet, manuprāt, tas bija ļoti labs laiks. Protesti ir par Gruzijas virzību uz Eiropu, un ar šo izstādi mēs apliecinām, ka vēlamies arī Eiropas kultūru. Tādēļ aicinām Eiropas māksliniekus. Gatavojot savus darbus izstādīšanai, Ojūna nevarēja palikt vienaldzīgi arī pret protestiem, kas tajā laikā noritēja turpat pie mākslas galerijas. Es vienkārši justos slikti, guļot savā viesnīcas istabiņā un neejot uz protestu, ņemot vērā, ka man ir draugi Gruzijā, un es vēlos kā Eiropiete izpaust savu atbalstu viņā. Protests bija šausmīgs, piparu gāze tika pūsta visiem sejā. Daudz cilvēku vienkārši guva ievainojumus, arī krītot, bēgot prom no policijas. Mākslinieki ir tā sabiedrības daļa, kas netaisnību un apspiešanu uztver īpašās. Arī Ojūnas priež protestos piedzīvotais atspoguļosies arī viņas nākamajos darbos. Ģirds Zvirbulis, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija no Tbilisī, Gruzijā.